Rīt Latvijas Nacionālā opera un balets sāk savu jauno 2023.–2024. Gada sezonu. Un man šorīt uz sarunu pievienojas divi baletdejotāji, vadošā baleta soliste Annija Kopštāle un baleta solists Eidens Viljams Konefrīs. Labrīt, jaunieši! Man jau, protams, vispirms gribas jautāt, ieskicēt tādos varbūt lielākos vai mazākos vilcienos, kāda solās būt tad jaunā operas sezona? Jauna operas sezona solās būt daudzsološa, interesanta, krāšņa, ar četriem jauniem iestudējumiem, divas operas izrādes, divi baleta jauno iestudējumi, veltīgā uzmanība un džungļu grāmata, kā arī operas Dons Karlos un Mīls dzēriens. Sagatavoti daudz jauni iestudējumi, kuros no tiem varēs redzēt jūs? Es laikam būšu abos jauniestēdu iestudējumus, bet es vēl nezinu, kādas lomas es būšu, viņi vienmēr slēp to līdz pēdējiem brīdiem. Bet noteikti es tur būšu kaut kur uz skatuves. Lai saglabājas intriga. Daudziem vasara ir vairāk tāds atvaļinājuma laiks, bet kā jums, ja jūs rīt sākat jauno sezonu, tas nozīmē vasara pagājusi grūtā darbā un mēģinājumos? Vasara ir pagājusi arī atpūtā, bet mums arī laicīgi ir jāatgriežās, lai mēs uzturētu sevi atpakaļ formā un mūsu fiziskais ķermenis ir ļoti trausls un viņš ātri iziet no šīs baletiskās formas, tāpēc, lai mēs gribam labu sniegumu un tad mēs laicīgi jau sākam trenēties arī atvaļinājumā. Annija, tu esi vairāku starptautisku konkursu laureāte. Lai plūktu laurus, ir jāiegūda liels un pamatīgs darbs. Kas tev dod spēku un iedvesmo? Iedvesmo kolēģi, iedvesmo citas balerīnas, iedvesmo deja, māksla. Un tas viss rada tādu simbiozi, kas rada vēlmi uzstāties un pašai radīt un priecēt skatītājus. Un arī viens no taviem baleta partneriem, kurš arī šorīt mums uz sarunu pievienojas, Eidens. Tu esi dzimis Amerikā, bet jau vairāk kā 6 gadus esi pievienojies Latvijas Nacionālā operas un arī baleta trupai. Kā tu raksturotu, kāda ir Latvija? Latvija ir laba. ko vēl varu pateikt? Protams, dzīvoju Rīgā, ir ļoti skaista pilsēta, es baudu te dzīvot, bet man jau ilgst pēc laukiem, kur mums ir netālu no Kandavas, es tur padzīvoju pa vasaru, un man tur īstenībā labāk patika būt tur Latvijas dabā, nevis te lielais pilsētas. Bet, protams, pilsētas šarms pieder pie lietas, un šorīt jūs arī esat sagatavojuši nelielu ieskatu kādā priekšnesumā, ko varēs mūsu televīzijas skatītāji šorīt te uz Latvijas Nacionālās operas jumta redzēt jūsu izpildījumu. Jā, tas būs maza improvizācija par tēmu no mūsu iestudējuma Gulbju ezers. Labi, skatāmies! Kā jūs varat vērot? Tas ir tikai, protams, neliels ieskats rīta agrumā, bet jau rīt Latvijas Nacionālā opera un balets sāk savu jauno sezonu.